Šeit Viļņā Sapiegu pilī ir noslēgusies visu triju Baltijas premjerministru tikšanās, tā ilga vairākas stundas, apspriesti daudz jautājumi, bet visi mazāk vai vairāk skār tieši drošību. Gan dzelzceļa projekta Rail Baltica attīstība, energo projekti, sankcijas pret Krieviju, atbalsts Ukrainai. Un, kā sacīja šī pasākuma namamāte, Lietuvas premjerministre Ingrīda Šimonīte, šobrīd vairāk kā jebkad visām Baltijas valstīm ir jāturs kopā. Labai glūdus mūsu... Ļoti cieša un intensīva sadarbība mūsu valdību starpā ataino mūsu spēcīgo strateģisko partnerību, un tas ir ļoti svarīgi šajos laikos, kad Krievija nebeidz agresiju un tuvojas augsta līmeņa samiti, kuros būs svarīga vienota pozīcija, jo mēs izaicinājumus mūsu drošībai saprotam vienādi. Domājot par drošību, Baltijas valstis pilnībā atslēdzas no Krievijas energosistēmas un pievienojas rietumu infrastruktūrai, un to ir paredzēts īstenot līdz 2025. Gadam. Un ja šeit liela aizsiešanos nav, tad netik viegli klājas ar Rail Baltica projektu, kas kavējas, jo trūkst finansējuma. Papildus aspekti, kas iepriekš nebija paredzami, ir militārā mobilitāte. Mēs par to nedomājām, kad tapa Rail Baltica. Sākumā tas bija pilnībā civils projekts, tāpēc tagad budžets, protams, ir galvenā problēma. Bet, lai diskutētu par tālāko finansējumu, mums ir jāsaprot projekta gatavība un termiņš. Arī pārrobežu savienojumu attīstība mūsu reģionā ir Eiropas drošības jautājums. Mūsu mērķis ir pabeigt Rail Baltica projektu līdz 2030. Gadam. Lai to sasniegtu, mums visiem ir jāturpina strādāt. Igaunijā gatavojamies jau šogad sākt izbūvēt pirmos 74 kilometrus dzelzceļa līnijas. Iepriekš projektam tika aprēķināts iespējamās izmaksas dizains, bet tagad mēs redzam reālu ainu. Klāt ir nākusi arī militārā mobilitāte, kas nozīmē, ka tiltiem ir jāiztur noteikti smagums. Bet mēs to turpinam, esam arī samazinājuši izmaksas. Tikmēr Baltijas valstīm ir jācīnās ar vien pieaugošajiem Krievijas hibrīd draudiem, ko tā īsteno visdažādākajos veidos, arī traucējot satelītu navigācijas sistēmām, ko ļoti izjūt avio kompānijas. Premjerministrs atzina, ka dienesti strādā un par šo situāciju ir informēti arī sabiedrotie. Uzreiz arī tādu varbūt risinājumu neviens neatradīs, no mums jau nav tajā Krievijas pusē partneri, ar ko mēs varam sazvanīties un pateikt, beidziet to darīt. Tas, ko mēs varam darīt, mēs varam izdomāt dažādas citu veida akcijas no mūsu puses, kādā veidā likt Krievijai reaģēt, tādā veidā, nu, netraucējot varbūt mums, kas traucē mūsu civilējai darbībai. Bet tas ir skaidrs, ka tas būs ļoti sarežģīts un krūts uzdevums. Bet Baltijas valstis arī raugās vasaras virzienā, kad ASV notiks lielais NATO samits, un tur cer izdzirdēt par lielāku drošības atbalstu Baltijai un, protams, Ukrainai. Ina Strazdiņa, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā.